Latvijā ir 658 īpaši aizsargājamās dabas teritorijas, kas kopumā aizņem 13% valsts platības. Tajās gan lieli, gan mazi var smelties pieredzi un gūt piedzīvojumus. Var klīst pa mežiem un brist pa purviem, izjust ziedošu pļavu skurbumu un abrīnot iespaidīgus iežu atsegumus, izzināt dzīvnieku pasauli un brīnīties par dabas daudzveidību. Šo dabas vērtību nozīmīguma dēļ vairāk nekā pusē no Latvijas aizsargājamajām dabas teritorijām piešķirts Eiropas Savienības aizsargājamo teritoriju Natura 2000 status. Ziemeļvidzemē, kur lauki mīs ar plašiem mežiem, atrodas Ziemeļvidzemes biosfēras rezervāts, viena no Latvijas lielākajām aizsargājamajām dabas teritorijām. Tā aizņem gandrīz 6% valsts teritorijas. Mežos ieslēpušies lielāki vai mazāki purvi, tostarp plašie ziemeļu purvi ar teju 7 metru biezu kūdras slāni un gandrīz 6000 akačiem un ezeriņiem. Šī teritorija veidojusies aptuveni 7000 gadu, un kopš 2006. gada kopā ar Igaunijas puses purviem ir viena no 26 Ramsāres jeb Mitrāja konvencijas starptautiski nozīmīgām pārobežu aizsargājamām teritorijām. Ziemeļvidzemes biosfēras rezervāta ainavā kā īpaša rota izceļas Salaca ar smilšakmens iežu atsegumiem un alām. Mazsalacas tūmā vērojamas bezdelīgu, neļķu, dauģēnu klintis un eņģeļu ala, kuras ieeja izskatās pēc eņģeļa spārniem. Velna, govs un vēl citas alas. Neparasts ir Skaņais kalns ar savu akustisko efektu. Pie šīs ļoti gludās 12 metru augstās un 90 metru platās klints var dzirdēt atbalsi pat ļoti klusi runājot. Lejpus mērniekiem apmēram 400 metru garumā stiepjas Pietraga, jeb sarkanās klintis, kas ziemā rotājas ar milzīgām lāstakām. Jāatceras, ka smilšakmens ir ļoti trausls iezis, tādēļ atsegumus un alas labāk skatīt no attāluma. Gandrīz pašā Ziemeļvidzemes biosfēras rezervāta teritorijas vidū atrodas Latvijas 4. lielākais ezers – Burtnieks. Ap to saglabājušās maz pārveidotās mērena mitrās pļavas. Upju palieņu pļavas ir patvērums un dzīvesvide griezei, somzīlītei, ormanītim un daudzām citām putnu sugām. Burtnieka ezers ir bagāts ar zivīm, līdekām, raudām, asariem un līņiem. No Burtnieka savu 96 km garo tecējumu uz jūru sāk Salacas upe. Tā ir nozīmīga mājvietu dažādām zivju sugām. Upes kopumā mierīgajā plūdumā diezgan daudz ir strauju un krāčainu posmu. Tamdēļ Salacē ļoti piemērota plašveidīgo zivju sugu nārstošanai. Salaca ir arī seno arodu upe. Vietējie zvejnieki 3 vietās joprojām izmanto tačus. Tie ir pāri upē uzceltas laipas ar murdiem. Ar šo vairāk nekā 150 gadu seno metodi te no augusta sākuma līdz janvāra beigām zvejo nēģus. Rezervātā pie Bauņiem atrodas Latvijā lielākā un Eiropā vistālāk uz ziemeļiem esošā balto stārķu kolonija. Ziedu laikos lapegļu alejas kokos ir bijušas vairāk nekā 30 apdzīvotas līgzdas. Bijušajā Grants karjerā Karateros mājvietu radis smilšu krupis. Dzeltenā svītra pār muguru ir tā atpazīšanas zīme. Šis krupis slēpjas aliņās zem akmeņiem, kur dziļāk ierokoties pavada arī garos ziemas mēnešus. Kaļķainās augsnēs, atklātās vietās, aug viens no Latvijas kukaiņētāju augiem – parastā kreimule. Kaļķainā augsne patīk arī bezdelīgākstiņām. Daudzās teritorijās tā jau ir izzudusi, bet te, Karateros, jūnijā ir pilnā krāšņumā. Piekrastē no Ainažiem līdz Kuivižiem plešas randu, jeb piekrastes pļavas. Paralēli krastam izstiepušies nelielie kāpu pacēlumi, mies ar dažāda dziļuma ieplakām.
Daudzviet kāpās iespiežas ielīči un lagūnas. Šīs reljefa īpatnības un vējā uzplūstošais jūras ūdens augiem rada daudzveidīgus augšanas apstākļus. Tāpēc Randupļavās ir ļoti raiba augu publika. Te aug saldūdens un sāļu augteņu augi, smilšainas, sausas un mitras zemes mīloši augi. Kopumā Randupļavās ir vairāk nekā 500 ziedaugu un paparžu sugas. No tām 37 ir retas un apdraudētas. Jumstiņu gladiola, zemeņu āboliņš, jūrmalas āžloks, Eiropas saulpurene, dažādas orhidējas un citi retumi. Dzeltenās un baltās cielavas, niedru stērstes, bārdzīlītes un daudzi citi mazie dziedātāji putni mājo krūmājos un plašajos niedrājos. Reizēm izdodas ieraudzīt jūras ērgli, sēžam uz kāda akmens vai planējot virs pļavām. Sudrabkājas, ķīri, jūras žagatas, paugurknābju gulbji, baltie un pelēkie gārņi, šņibīši, tārtiņi, sāmsalas, dižpīles, zīriņi parasti lielā skaitā dzīvojas uz smilšainām sērītēm. Pateicoties dzīvotņu daudzveidībai, randās ligzdošanas laikā saskaitāmas vairāk nekā 110 putnu sugas. Visa šī Randupļavu daudzveidība radusies sendienās, pateicoties cilvēka darbībai. Lai to saglabātu, arī mūsdienās pļavas apsaimnieko. Tiek pļautas niedres, pļavās gana govis. Viena no Vidzemes piekrastes vizītkartēm ir akmeņainās pludmales. Lielie laukakmeņi ir vieta gan piekrastes ainavas apcerīgai vērošanai, gan līdzsvara sajūtas trenēšanai. Savukārt oļainās pludmales pēdu masāžai. Vidzemes piekrastes iespaidīgākā vizītkarte ir 5 līdz 7 metrus augstās smilšakmens klintis. Citur Baltijas jūras krastos tādu iežu atsegumu nav. Vedzemu, Zivtiņu, Ežurgas un Tūjas klintis ir aptuveni 350 līdz 400 miljonu gadu vecu devona smilšakmeņu un mālu atsegumi. Vējš un jūras viļņi turpina pārveidot klintis, tādēļ katru reizi var redzēt kādas jaunas iezīmes. Palielinās nišu skaits, veidojas jauni pīlāri, alas kļūst dziļākas. Te var atrast arī tā laika dzīvo būtņu liecības, bruņu zivju fosilijas. Lai gan teritorija ir mājvieta daudzām retām un apdraudētām augu, putnu un dzīvnieku sugām, ļoti svarīga loma ir arī cilvēkam, kura darbības pēdas dažādos laikmetos miedarbībā ar dabu ir radījušas neatkārtojamo Ziemeļvidzemes ainavu. Tieši no cilvēka pārdomātas un mīlošas saimniekošanas ir atkarīgas daudzas no šeit esošajām dabas vērtībām. Dabā ar izpratni.